Sveiki, nav garš draugi! Es esmu Līga no Sijā Pozitīva Foods. Mēs ražojam dažādas veselīgas un gārdas saldumus ar zīmumu Abra. Mūsu produkcija var iegādāties dažādās Latvijas vietās, dabīgo un eko preču veikaliņos, kā arī veikalos Klēts un Stokmans un mūsu interneta vietnē agrafoods.com. Mūsu uzņēmums daļai atrodas Vēnes pagastā un Ozolniekos. Abās vietās mēs gaidām ciemos, piedāvājam meistarklases degustācijas un ekskursijas, kā arī iespēja iegādāties mūsu produkciju. Meklējiet mūsu novembrī katalogā un uz satikšanos!